Vislielāko paldies gribēju pateikt savam tētim, jo viņš vienmēr man ir atbalstījis gan fiziski, gan morāli sagatavoties visām sacensībām un treniņiem. Galvenais mērķis man pašam ir startēt pasaules čempionāta posmā Ķegumā, lai paskatītos, kādā līmenī ir man fiziskā sagatavotība un cik ātras spējīgs braukt pēc pagājušā gada traumas. Ja tu esi stilīgs un vēlēs būt formā, iesaku tev nākt uz fitness klubu F1, kurš atrodas uz Krišjām Baroni ielas blakus bērnu pasaulē.